Ēdnīca Hoptivkas ciemā ir vienīgā sabiedriskā ēka, kas palikusi kaut cik neskārta. Vispārējais ir sagrauts un kars sapostīts. Gan ārā, gan galvenajā zālē, kas daļai pārvērsta par bibliotēku, lēnām pulcēs ciemiedzīvotāji, un process jau notiek. Ģimenes ārsti un zobārsti iekārtojušies vienā no ēdnīcas palīgtāpām. Ciemā nav nec ūdens, nec gāzes, nec elektrības, bet ar pārvietojamo ģeneratoru var darbināt gan rentgena aparātu, gan urbjus. Šis pavisam nav zobārstu kabinets, šīs ir ēdnīcas telpas, bet mediķi tik un tā šeit spēja veikt brīnumus. Marija atvedusi vīru Stepanu, kur dzīvo ilgstošās sāpēs. Ārstis aprunājas, noskaidro un pēc tam ir manipulācija. Kad viss galā, daktere Kristīna pavada abus un piekodina Stepanam vakarā nerunāt ar sievu un nedzert neko karstu. Čatā malāc jāpšē. Meitenes malači, labi rauj, lai Dievs dod viņām veselību. Un drīz zobārsta krēslā jau sēžas nākamais. Был COVID, началась война, и они годами не видели стоматологического врача. Bija COVID, un tad sākās karš. Cilvēki gadiem nav redzējuši zobārstu. Situācijas tiešām ir ļoti smagas, progresējošas infekcijas, kroniskas sāpes, un nav kur lūgt palīdzību. Daudz zobārsti vai nu karo, ir evakuēti, vai arī paši ir aizbraukuši prom, glābjoties no kara, kas arī ir saprotams, un cilvēki ir palikuši bez jebkādas palīdzības. Ļubova gaida rindā pie ģimenes ārsta, grib pārbaudīt asins spiedienu. Esmu visiem tik pateicīgi, visiem. Es nezinu, kā citādi būtu. Viss nu man ir jāiet, rinda ir pienākusi. Un tieši pie ģimenes ārsta cilvēki aizsēžas visilgāk, jo tas ir brīdis, kad ilgi dūrē sažņaukta sirds, beidzot atveras. Iespēja izrunāties, saņemt siltumu un pieskārienu ir tas, ko cilvēki gaida vēl vairāk par zālēm. Все они своими историями приходят и рассказывают всё. Viņi visi nāk ar saviem stāstiem, un mēs vienkārši sēžam un klausāmies. Kad cilvēki izrunājas, viņiem paliek vieglāk. Pat asinsspiediens būtiski krītas, kad atveras un izstāsta. Viņa ārsti, kas pārstāv labdarības organizāciju, kas nosaukta Ukrainas karoga krāsās, Blue Yellow jeb zils dzeltens, apmeklē tieši tās vietas Ukrainā, kuras ilgstoši ir bijušas Krievijas okupācijā, un kur cilvēki sen nav saņēmuši nepieciešamos medikamentus un pārcietuši milzīgu stresu. Vienīgie cilvēki, kas ir palikuši, ir ļoti neaizsargāti. Tie ir vecāki cilvēki, pilnīgi bez līdzekļiem ar hroniskām kaitēm, diabētu, augstu asinsspiedienu. Viņiem ir viss, ko vien spēja iedomāties. Otra daļa ir psiholoģija. Tieši tagad tas ir kļuvis ļoti jūtams. Agrāk cilvēki bija ļoti atturīgi, kad piedāvājām medikamentus, lai mazinātu depresiju, un viņi beidzot varētu izgulēties. Tagad mēs redzam veselu psihiatrisko saslimšanu pandēmiju, un cilvēki paši prasa zāles. Materiāliem zālēm aparatūrai nepieciešamos līdzekļus saziedo Lietuvas cilvēki, un uz Ukrainu brauc ārsti, kuri līdz sākrai apzinās savu misiju par spīti riskam. Mēs esam bijuši situācijā, kad uz mums šauj, un otra problēma ir mīnas. Pāris reizes gadījās, kad mums braucot ceļa malā netālu uzsprāga mīna. Apdraudējums ir visu laiku, bet tik un tā mēs esam gatavi turpināt savu darbu. Man mājās palika trīs bērni un vīrs. Kad vaicāju savai 8-gadīgajai meitai, vai drīkstu braukt uz šejien, vai viņa mani laiž, mana meitiņa brīdi padomāja un sacīja, brauc mammīt, izārstē tik daudz cilvēku, cik vien iespējams, lai viņi ātrāk varētu karu uzvarēt. Man tas nozīmē tik daudz. Nēsot šeit ir grūti pat iedomāties, kas te notiek, to genocīdu, kas tiek izvērsts pret Ukrainas cilvēkiem, bet mēs vēlamies dot cerību, ka viņi nav vieni un ka nākotne būs skaista. Krievija Hoptivkai ir ļoti tuvu, tepat pāri laukam. Līdz robežai ir vien pāris kilometru. Ik pa laikam dzirdams artilērijas troksnis. Vairākus mēnešus ciems bija okupācijā. Armija šurp atlināja pašu mācītājs, kurš tagad aizbēdzis uz Krieviju. Krievijas karavīri apmetās sabiedriskajās ēkās un cilvēku dzīvokļos klubā, ierīkoja štābu, skolā un vietējā veikalā slēpa bruņu tehniku. Vēl tagad visu redzami okupantu nospiedumi. Tā kā liebulā okupācija, ono
Kad mēs bijām okupācijā, bija smagi elpot, bijām kā sasieti. Tad, kad mūsu puiši mūs atbrīvoja, gaiss pilnīgi kļuva cits. Kad atbraucam šurp un redzam starp mājām vīdam Krieviju, paliek nelāga ap sirdi, ka diemžēl mums ir tāds kaimiņš. Kauju smagu mēna ir ikus soļa. Šis bija ciema metpunkts, bet tagad pilnībā Krievijas armijas uzbrukumos izpostīts. Un to atjaunot nevar, jo tik tuvu esot Krievijas robežai, tas ir bīstami. Tikmēr ārsti ēdnītes zālē turpin darboties. Savu rindu sagaidījusi arī Natālija. Brauciet lūdzu vēl. To Lietuvas mediķi dzird katru reizi. Mēs jūs neaizmirsīsim. Viņa atbild. Ina Strazdiņa, Maksims Peņko, Latvijas televīzija no Hoptivkas, Ukrainā.